Labi, es izvēlējos goda sargu, izvēlējos šķīstības kristālu un es zinu, kas būs mūsu kristalizētāja. Mums vajag tikai... mazuli? Mēs esam šeit! Viņa ir ļoti ātra lidotāja! Tas apgrūtinās kristalizēšanos. Vēl ļaunāk, bez sirds, kristāla impēriju apraksta sniega un ledus kalns. Turpinājam sekos. Tulkoja Krista Laura Sīle, lasīja Zana Aļena, ierakstīts Marana Productions.